Vasaras saulgrieži ir viens no četriem saules gada galvenajiem punktiem. Tūkstošiem gadu šai dienai bija milzīga nozīme mūsu senču dzīvē, kuri cienīja dabas ciklus un likumus un dzīvoja harmonijā ar vidi. Vasaras saulgrieži mudina cilvēkus savienoties ar dabas dziedinošo spēku un piedzīvot spēcīgas emocijas. Šajā maģiskajā brīdī, kad saules ceļš atrodas savā spēka punktā, cilvēks var smelties gaismu, spēku un enerģiju. Sakopta un tajā pašā laikā neskartas dabas ieskauta Ventspils pludmale šķiet ir kā radīta saulgriežu svinēšanai. Šajā dienā, 21. jūnijā, no pulkstens 22.30, Ventspils pludmalē kopā ar postfolka apvienību Saulei tuvāk varēs baudīt mūziku ap ugunskuru maģiskā gaisotnē. Jau 6 gadus darbojas Liepājas postfolka apvienība Saulei tuvāk, kas izpilda gan tautas dziesmas, gan savas kompozīcijas. Grupas etnogrāfisko skanējumu papildina sitamie instrumenti un dažādi netradicionālie tautas instrumenti. Savukārt Līgo vakarā, 23. jūnijā, 20. Reņķa dārzā sāksies uzvedums, kā Līze un Zete brauca Ventspilniekus lūkoties, pēc kura tiks iedegts svētku ugunskurs un būs dējis līdz rītausmai. Speciāli Līgo svētkiem Ventspilī tapis jautrais Līzes un Zetes piedzīvojums stāsts, kura autori ir Solvita Bodoga. Uz skatuves varēs redzēt aktierus, dziedātājus, dejotājus un sportistus. Izrādē būs mistika, politika, mīlestība un liktenīgas kaislības. Viss notiks pēc labākajām Līgo tradīcijām. 22. Sāksies zaļumballe, kurā piedalīsies Ventspils mūziķu grupa Express un DJs Jānis K. Abi pasākumi, gan Riņķu dārzā, gan Ventspils pludmalē, apmeklētājiem ir bez maksas.